tā. Esmu atkal lieldienas rītā šorīt. Atkal tādā pašā vietā, kur mēs ēdam šašliks. Nu, par cik šodien Jutiņš ir darbā. Es domāju atnākt uz šeien pamēģināt ar fīderu pamētāt te bišķi. Tepat netālu ienāk upīti iekšā Lielupē, tad tur tālāk tur driksna sanāk, un te ir tas tieši tas gals. Un es domāju te pamēģināt. Te vēja laikā toreiz es te mēģināju, bet toreiz man nevienas copes nebija, nezinu. Šodien tas copas kalendārs sola, kad jābūt izcilai copai, nu tad mēģināsim, kas mums te sanāks. Pasēdēsim līdz pēcpusdienai. Priecīgs visiem lieldienas. Ejiet dabā, atpūtieties un nemēslojam. Tā, esam izkrāmējušies, tā teikt. Divas makšķerītes, viena tur tādā virzienā, otrā virzienā. Nu, un sēdēsim, gaidīsim, kas tur ir. O, jau kaut kas tur man tur copējās. Jāskatās. Šitā makšķerīte mums te ņemās. Vienu reizīt uzsit un viss. Jā, plicīši laikam. Nu, ziemā es nezinu, te daudz tie makšķernieki šinī galā te sēdēja. Tātad zivs te ir. Pats es arī tur esmu sēdējis, tur vairāk pa vidu. Un te, ja tā var redzēt kamerā, tad tur upes kaut kur vienā trešdaļā no šitā krasta. Var redzēt tāds placīts, tā kā iet balts, tā kā, nu, it kā tur kaut kāds nesēklīts kaut kas tur, es nezinu, kā pateikt. O, copīt. Ot, es cenšos tādā pusē mest, tagad abas divas makšķeres. Copē vienlaicīgi. Skatīsimies, kas tur mums ir. Kas mums tur varētu būt? Nekā nav. Ja ir te kaut kāds sīks plicīts, bet man jautās, ka nekā nav. Otrā makšķerē arī kaut kas daudz. Un tā kā copīts ir, nu tas jau priecē. Nu, izmantoju 60 gramīgos. Nē, ir galā kaut kas mums ir tomēr. Kas tas mums ir? Plicīts. Tā kā nu tā. Plicīši ir. Tā jau nav tā, ka gluži vispār nav zivs. Tā kā tā. Vilksim ārā otru makšķeri. Šito pagaidām noliksim malā. Paskatīsimies, vēl tur copē, necopē. Man liekas, arī tur plicīts kaut kāds sēž galā. Visdrīzāk. Nu, copīts nav. Tad pēc tam izvilkšu. Tā kā, nu tā apmēram. Tā tad zivs būs, ja jau copīts ir, tā jau būs. Nezinu, kas te notikās. Kamēr vienu makšķeru pārmet, kaut kas baigi uzsita. Ja kaut kas galā ir rausta. Laikam atkal plicīts, bet nu tā bišķi jaudīgāk jau rausta nekā tāds maziņš. Skatīsimies, kas mums te ir. Nu arī plicīts, tikai bišķi lielāks. Tā kā copis ir, viss notiek. Tā. Sāk plicīši man te raustīt. Mēs drusciņam. Nu, lai viņš iet. Lai peld. Nu, kaut kas tur bišķiņ lielāks izskatās galā ir. Nezinu vēl kas. Bet pēc rimbas neizskatās kaut kas cits.
Agal plicīts. Te viņam kaut kur... A, nē. Tas ir ķīsis. Bet tāds diezgan paliels ķīsis. Paskatieties tāds. Jā. Ķīsis tā nav laba zīme, protams. Bet, nu labi. Maktens ķīsis, paskatieties. Pilnīgi uz plaukstas lielumu. Tā copīts iet labi. Nezinu. Vienīgais tas, ka tur vieni plicīši. Bet pats fakts, ka copes ir, visi iet jautri, nespēja te mainīt tās makšķers. Tagad piejauc bišķi klāt tā YouTuber to barību. Skatīsimies tagad. Kā ies, jo es pagaidām līdz šim izmantoju to veco, kas man no nakts palikusi bija. Ar to nakts video es nezinu, tur viena vimba trāpījās, tur, pārējie tur pliči, nezinu, tur tādi lielāki, mazāki, un līdz ar to tas video es tur tādu saīsinātā veidā izliku. Tā. Bet toties apmazgāju, tā teikt, jauno makšķeri. Sev arī nopirku jaunu kātu. Tas tā kā šī gada modelis, tas Salmo Spartāns. Tā kā paņēmu to, jo to Grabovskis tur baigi slavēja, ka viņi baigi izturīgi esot, ka tur 3 reiz lielākus svarus mest un tā tālāk.
Es tāpat paņēmu pašu lielāko, to 120 gramīgo, tā kā, nu. Nu, met labi viņš, nezinu. Man otrs kāds ir tagad tas Salmo Extreme kaut kāds, jā. Bet tam atkal ir viens mīnus, ka viņam tā pats rokas gals. Nav tur ne tas evo materiāls, nekas evo materiāls tur pašā galā. Tā dabūja notīt ar tādu lenti, lai viņš tā kā labāk rokās stāv. Citādā, kad tina spoli, tad viņš pilnīgi tur ļorkājās pa to roku un tā tālāk. Tā, pagaidām man te pliči te copējās, bet, nu, cerēsim kaut ko noķersim. Sabarosies un te jau būs labi. Tā te iet vieni pliči, viens aiz otru, nespēja pārmest. Nezinu, kā kaut copēja tikko iemeta makšķeri un uzreiz jau rausta gan vienu, gan otru. Bet tie ir pliči, nezinu. Samainīja barotavs uz 80 gramīgā. Redz, ka baigi nes projām. Garākai makšķerē lielo barotavu, tā teikt, uzlikt. Īsākai tā kā maziņo. Bet, nu, nezinu, rausta visu laiku. Visu laiku rausta. Bet viena pliči. Neviens breksēns nekas nav pieteicies. Pagājušo reizi šausmīgi sadegām tanī makšķerēšanas reizē. Tagad ar garām piedurknēm visu lai citādāk, bet nu jau čartu, bet šitā saule drausmīgi karsta. Nu, atkal būs jau noēsts viss. Tā rausta visu laiku. Kaut kas lielāks, kaut kas mazāks. Tepat pie krasta kaut kur burbuļo kaut kas te. Patās te ik pa laikam kāds kaut ko paķer. Nu, vēl bišķiņ nav. Ir kaut kas nav, nekas nevar saprast. Lielā barotava viņa tā baigi smagi nāk. Bet viņa nevar saprast. Nāks virs ūdens. Jā, redzēs, bet izklausās, kad nē, tukšums. Nē, ir kaut kas galā. Ir. Atkal plicīts. Tā kā nu, apmēram tā. Palielāks, pamazāks, kā kur reiz. Šoreiz bišķiņ lielāks tas plicīts. Tā ir maziņie visādi tev. Tā kā nu tā, es te cīnos.
Tad tā. Mums te pārsvarā vieni plicīši, nezinu. Cik te vēl baterijas pietiks tām kamerām, es nezinu. Kamerai taču nevienai 3 baterijas paņēma, bet ne. 2 jau tulīti cauri. Nekādi mums te trofeji nenāk ārā. Kaut kāds aserīts te trāpījās, maziņš pavisam. Un tā visu laiku tie plicīši. Un kas te viens tas ķīsis te bija, nu. Un tā. Un patstāvīgi rausta tos galvus, ja te var redzēt kamerā, nezinu. Es jau neesmu nekāds te baigais profiņš, tāpēc, nu, nemēru te tās gultnes, neko te plus mīnus ziemā, kā redzēju, kā te makšķernieki stāvēja, bet uz tām mormiškām tā apmēram arī saprot, kur tas, nu, kur te tas dziļums varētu būt. Tā kā, nu tā. Tur pie pils, tur vismaz es zinu plus mīnus, kā tur tā straumīt iet. Tad tur var kaut kur plus mīnus aptuveni mest tanī vietā, kur tās zivs ir. Te jau es īsti nezinu, kur viņi te iet, tā uz intuīciju metu. Kaut kādos 2 punktos, un tas arī viss. Jā, un patstāvīgi te viena plicīši un plicīši un plicīši. Nekas cits te nav. Es domāju, jāmet mieru pie tā muļķošanās. Un sanāk mums te. Tā līdz šim arī neviena nopietnāk zivtuli nav trāpījusies. Viena plicīša. Un viss, vairāk nekā. Tā kā, nu tā. Nezinu, tūlītās laikam parādīšu tās zivis, cik tur ir. Plus, mīnus. Nu jā, plicīši ākstās tikai un viss. Nezinu, nepaglāva mums neviena barība, te nekas. Tā kā, nu tā. Tikai spēja mest iekšā. Praktiski sarkano spaini visu izbaroja. Tā kā, nu, vienīgais tas jā, ka tur 2 punktos pa lielam. Bet, nu, tā kā, nu tā. Vējš vēl te bišķiņ stiprāks paliek. Laikam. Lietus gatavojās jau. Tā kā, nu tā. Kā tikko iemet tā uzreiz, te ir pilns ar tiem pličiem. Uzreiz viss jau rausta uzreiz. Kas tu mums te beigās te izsaķēries? Pilns ar pličiem. Pliči tur kaut kāds ķīsis, kas tur nezinu. Tas ķīsis ieķēries. Nu, 2 plicīši. 2 plicīši.
negrib peldēt. Līdakām tiks līdakām arī kaut kas. Jo te jau baigi lēkā. Kamēr es te stāvēju te visu laiku viņi gan vidū, gan kaut kur tālāk, vēl kaut kur. Tā kā tā. Nē, nu copes daudz bija, tāpēc, baigi žēloties nav par ko. Laiciņš smuks. Nav tik karsts, kā bija piekdien, tā kā, Jā, un viss. Tikko vienu plicīti jau līdaka paķēra jau. Žēl, ka mums ir liegums uz līdakām, jā. Tā mēs te varētu pamētāt bišķi. Otrs plicīts vēl peld. Skatīsimies, varbūt otru arī paķers tulītās. Laikam nesīņā video. Bet tikko es uzspēju tikai sietiņu iznest ārā žāvēties, kā jau bija. Te patās pie krasta, pie niedrēm. Interesanti. Tā kā tā. Tad tā. Aizgājām brīvdienā, tā teikt, svētku dienā pacupēt. Aizgāju tāpēc, ka nebija īsti ko darīt. Jutīšu darbā, un ko es tur viens pats svinēšos. Kamēr viņi darbā, tikmēr izgāju te uz copīt bišķi. Paskatīties tai pašā vietā, kas tajā gruntenēm darīsies. Ar fīderiem, tā teikt. Nezinu. Kaut kā man te nekas neiet. Kaut gan pa ziemu es te galā te ķerstīju, vimbas, viss kaut kas te bija, Tāpēc, tā. Šodien mums kaut kā nesagāja, viena pliči, bet, copes bija tā kā no vietas visu laiku, viena pēc otras, nezinu. Izbaroju to sarkano spaini rēķinu, kaut kādām 5 stundām mirst. Braukšu mājās svinēt, tā teikt, lieldienas, kauties ar olām un tā tālāk. Tā kā, tā. Un mēģināšu šodien sataisīt to video, jo tagad ar to GoPro tur tie 4K, es nezinu, tik ilgi tur lādēju, tie telefoni pārkarst, negribu tur salādēt iekšā, tur nezinu. Tā kā, tā. Priecīgs visiem lieldienas, un gaidīsim nākošos video.